Jā, es atzīstos, es esmu kārtīga pilsētniece, es mīlu šo pilsētu, es mīlu troksni, strauju dzīves ritmu, pilsētu ar visām tās izvietošajām sekām, bet reizēm ķermenis bērns signalizēt, ka ir jāpiebremzē. Un ko es šādā brīdī daru? Es atveru BTA veselības aplikāciju, atveru pieteikumu e-konsultantam un sarakstu visus savus simptomus. Izvēlos sev ērtu konsultācijas laiku un veidu un nosūtu pieteikumu. E-konsultants man dos rekomendācijas, ko darīt tālāk. Man ir iespējams saņemt nosūtījumu, e-recepti vai arī slimības lapu, ja tas būs nepieciešams. Tas arī viss. E-konsultanta vizīti nosegs BTA apdrošināšana. BTA – ērti, kvalitatīvi un pats galvenais – ātri, tieši tā, kā nepieciešams manam dzīves ritmam.